Bet, nu, diena, jūlijas sākums Latvijā jau ir paspējis nest pustošu negaisu Cēsu pusē, daudz viet pagājusie nedēļa, arī bijusi pavēsa un lietaina. Bet kādi tad laikapstākļi mūs sagaida šonedēļ, to uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš pievienojas mums studijā. Jā. Labrīt. Labrīt, labrīt. Es domāju par to pirmo nedēļu. Nu, pārāk silts nešķita, tai pašā laikā lietus, nezinu, vai atbild normai vai kā, bet līs ir diezgan daudz. Ko tad dati rāda, ja mēs tā savsāk paskatāmies uz cipariem, vai var teikt, ka tiešām vēsts un lietains tas mēnešos bija. Normāli izrādās, un arī šķita, ka pavēsa tā pirmā nedēļa, bet vidējā nedēļas temperatūra 17,3 grādi, norma 16,9, tā ka nu, ļoti tuvu normai. Var teikt, ka šīs nedēļas gaidāmais karstums ir tālāk no normālas Latvijas vasaras, nekā tas bija pagājušā nedēļā tā temperatūra. Par nokrišņiem gan šeit ir visas Latvijas vidas ģeoloģijas meteoroloģijas centra novērojuma stacijas kartē, cik tad līdz šim rītam kopš mēneša sākuma ir nolīs un tie kontrasti ir milzīgi to karti, pat gribēdams nevarētu izkrāsot, lai tā aina būtu tad uztveramāk, jo, nu, piemēram, tepat Zemgalē Bauskā 7 mm lietus, Jelgavā 31 mm. Nu, lielākajā valsts daļā varētu teikt tā, ka tie ir 15 līdz 25 mm, kas ir, nu, mazlietiņ vairāk nekā tam vajadzētu būt, bet nu tad atsevišķas vietas Alūksne ar 50 mm, kas jau ir vairāk nekā puse no mēneša normas pirmajā nedēļā. Rīgā arī 39 mm, kas ir gandrīz puse. Tā ka var teikt, ka dažās vietās Latvijā līs ir tiešām par daudz, ko es domāju, ka daudzi no mums jūta, bet pietiekami daudz vietu īpaši Zemgalē, Sēlijā, kur joprojām jūt īpaši dārzu īpašnieki, ka gribētos vēl mitrāku. Bet nu, pēc šīs dienas lietiem iestāsies tāda sausāks periods. Jā, ko tad tās tālākās dienas solis? Saprotu, arī temperatūra kāps uz augšu? Temperatūra kāps uz augšu, līdz trešdienai būs saus. Nu, šodien vēl Latvijas austrumos nolīs un rīt jau 27 grādi, Latvijas dienvidu daļā trešdien 29 un nedēļas otrajā pusē pie mums ieplūdīs mitrāka gaisa masa, līdz ar to vēl temperatūrai turpinot kāpt uz augšu, kļūs sutīgāks, tveicīgāks, grūtāk panesams karstums. Un izskatās, ka ceturtdiena un sestdiena, divas karstākās šīs nedēļas dienas, kad temperatūra pārsniegs 30 grādus, sestdiena vietām 32-33 grādi, bet nu jāreikinās, ka līdz ar lielo tveici atkal lielāks risks, ka negaiss var būt spēcīgi no ceturtdienas tie parādīsies. Šobrīd, nu tā reģionāli raugoties, ceturtdien būs Kurzemē un valsts vidienē negaisa, piektdien Latvijas austrumu daļā, nu brīvdienās tad pa visu valsti. Un lokāli tiešām var būt tie spēcīgi. Šeit vienu kadru apskatīsim no vakardienas, vakar arī pāri mums gāja negaisa, tas ir Madonas novadā iesūtīts video ar novērošanas kameru fiksēts zibens spēriens. Ozols ir sasparts, redzams, ka tā spēriena līnija no galotnes līdz pat pašai zemei. Man mājas īpašnieks jautāja, vai ozols būs pa galam. Nu, pats spēriens ozola vēl nenobeidz, bet tik liela tā brūce tur droši vien sametīsies. Slimības, sēnes, piepes, un tas ozols droši vien lēnām iesbojā. Bet jārēķinās ar to, ka negaiss var būt spēcīgi, tātad nedēļas otrajā pusē un vakar, starp citu, ja Latvijā bija tikai tāda zibeņošana, stiprākas lietus gāzes Igaunijā, Tartu apriņķī tūkstošiem maisaimniecības elektrības, tur negaiss nes arī vētru. Ar to nedēļas otrajā pusē ir jārēķinās. Šīs vasaras stiprākais, postošākais negaiss, kas bija pagājušā pirmdienā Cēsu pusē, aptuveni 5 km joslā no Cēsīm līdz Jāņmuižai, tur bija plaša postījuma, kā zināms, meža kapos Cēsīs kapusvētku pat atcelt, jo tie koki sagāsti tā, ka tur vajag daudz laika, lai to sakoptu un būtu droši tur atrasties. Bet es salīdzināju ar pagājušā gada spēcīgāko negaisu, kas bija augustā, atceramies Zemgalē, Kurzemē, kad bija tā lielgraudu krusa un ļoti plašie postījumi. Nu, tieši, ja mēs raugāmies uz zibens spērienu skaitu, ko tagad sensori var itin precīzi fiksēt, tad pagājušajā pirmdienā dienā, kad bija tas spēcīgākais negaiss Latvijā līdz šim, tad tie bija 4,5 tūkstoši zibens izlāžu Latvijas teritorijā. Pagājušā gada 7. augustā tie bija gandrīz 35 tūkstoši. Tā ka nu, šogad negaisi tomēr ir tā drāmāk un mierīgāk. Redzēsim, kur radīs nedēļas otra puse.
Nu, kā jau tu teici, jāgatavos. Normāls jūlijs. Normāls, apmēram, jūlijs šī nedēļa varbūt tālāk no normas nekā pagājušā, bet diezgan konkrēts tas negaisu grafiks. Negaisu grafiks konkrēts. Tiem, kam atvaļinājumi, es domāju, ka tie noteikti grib tādu siltāku laiku. Vēl īsts atgādinājums, ka Kurzemē Rīgas līdz piekrastē Roja, Engure, Mērsraks, Kolka šorīt ir ar ļoti augstu ūdeni un tāds tas vēl dažas dienas saglabāsies. Brīvdiena brāzmainā vēdēļ. Roja vakar rīt bija tikai 6 grādi ūdeni. Tur mīl roļi tikai iet. Tur mīl afelingu, jā. Jā. Bet nu tā kā būs saulains un silts lēnām, ja viesels nedēļas otrajā pusē vējiem saglabājoties kopumā lēniem un laikam siltam, arī tur ūdens pakāpēs. Jau būs 10. Raudzīsim, jā, vai varēs bez ironijas paturināt. Paldies, Toms, izstāstīja par to, kādu laikapstākļu gaidām.